Kur zaļa zāle tumša nakts, kur migla roka maigām, kur laimes bērnus meklējot, ikdienas laimes staigā. Jo es biju dzirdējusi, ka šī dziesma ir šīs skolas teātra himna. Imants Kalniņš. Jo pirms nācu šo skolas izpētīju skolas mājaslapu, un man ļoti piesaistīja mācību procesa skolēni un vispār teātra dzīve. Jā, noteikti jā. Nē. Jā, es agrāk spēlēju klavieres, bet tagad vairs ne. Nē, es vēl neesmu izdomājis, ko es darīšu pēc vidusskolas beigšanas. Tātad paraksties šajā te ailītē. Bet par ko es īsti parakstos? Tātad tu ar savu parakstu apliecini, ka esi izvēlējusies mācību priekšmetus, kurus apgūsi Valmieras Viestura vidusskolā. Es drīkstu smēdīt? Gribu žetonu? Nē, jā, es reizi pakaļ un tad viņu katru reizi. Gribu žetonu? Uzdzied man dziesmu. Ak, žetonu, lūdzu, notīk man kaut kas. Aizņems manu mašīnu un paņem sporta tērpu. Apskrienot 2 sapļus ap skolu. Davā jūs tais 10 pumpīšus. Hei, gribi žetonu? Labi. Aizai ieliec galvu podā. Cik žetonu? Cik gribi? Cik tur ir žetoni? Nezinu to skaitu. Kāpēc tu esi slapšs? Ai, neprasi. Ir gan. Kāpēc tev kāju vienmēr daudz? Kāju ir daudz labāk, ja tur likteņi padeļot varēs. Nevarēs. Man ir pareizākais viedoklis. Kas bija? Ir gan. Kāda dziesma? Viņi grib kāju likt. Es gribu likteņi. Viņi grib likteņi. Izrādēji? Jā. Ņemam Lauru Reniku un es skrienu vēl. Kur tu skriesi? Mēs vēl nepieredzējušie pasaules nieki. Mēs vēl nepieredzējušie pasaules nieki. Kas skolas sabiedrībā jūtas pilnīgi lieki. Kas skolas sabiedrībā jūtas pilnīgi lieki. Pirms šīs dienas vēl viesturos izsmieti. Pirms šīs dienas vēl viesturos izsmieti. Un tomēr tagad vēl ar zināmu pietāti. Un tomēr tagad vēl ar zināmu pietāti. Zvēram! Zvēram! Kāpēc es negāju ātrāk gulēt? Ir 8 no rīta. Kā viņiem tik daudz enerģijas? Protams. Es zvēru, viņš ūdeni aizstāja ar kofeīnu. Tas saucamais klases klauns. Kaut kādā veidā viņi ir visur, dara visu, zina visu. Nu vismaz esam ar kādu vienā laivā. Izskatās, ka viņi tik saldi guļ. Teatrāļi visi ir muzikāli. Daži vairāk nekā pārējie, protams. Visur dodoties parasti kāds dzied kādu pazīstamu meldiņu. Skolotāji vēl nav? Ar dziesmu darbs paiet ātrāk. Runājot par darbu. Pirmā izrāde. Režisora kabinets pārvēršas par mūsu mājām uz dažām stundām. Vienmēr apkārt tev būs kontrolēts hauss. Nemiers virmo gaisā un kāds allaž mēģina aizzīt tos tauriņus vēderā. 5 minūtes mums jāstājās. Kur ir režisors? Es nezinu, moš zālē? Nē, viņš aizgājis mikrofoniem. Kur lukturus mans? Es viņu uzliku tur pie durvīm lādēties. Blīn, kur ir režisors? Mums līdz uz skatuves jāiet! Beidzot! Gatavi?
Jā. Kas jāatcerās? Dikcija! Nu, pamēģinām kaut ko. Un tur mēs bijām, ķēmojoties viens otram acīs skatīdamies, klusējot, bet tajā pašā laikā saprotot viens otru bez vārdiem. It kā viss būtu tik vienkārši un īsti. Kas vēl? Enerģija. Sākam pirmo. Aini ir tiek enerģiski. Zāle ir pilna, runājot skaļi, ja? Tie, kur mīl klusi runāt. Mums te tāda ir. Labi, rokas spiedieniņš. Virs galvas mūžīgs piena ceļš, un mūžīgs ceļš zem kājām, tas ved uz zemi laimīgo, un izrādās uz mājām. Aiziet! 8 kustoņi, kur tas bija? Nebija. 8 kustoņi. Pirmā izrāde paredzēta mazākajām klasēm, kā visiem pārējiem. Lieliski iespēja, lai saprastu viens otru spējas, iemācīties, justies ērti uz skatuves, kā kustēties, kā runāt. Nekad nebija iedomājusies, ka šī darba veidošana būs gan nogurdinoša, gan jautra. Skaistais un neglītais dzīve, kas neatstāja pēdas. Nē. Pat iespēju nedosi. Man pietiek tādas izrādes. Es gribu kaut ko interesantu. Vēl kāpi moši? Varbūt. Iestudēju nekad neesmu redzējusi. Un tad pat aizmēju iesim uz Tobago. Varētu, nekas kā otro reizi. Un tad 9 balla. Brokastīs! Mostamies, ceļamies, jāiet brokastīs! Nu labi, matemātikā 3, bet ja jau nākamajā pārbaudas darbā 7, te jau sekmīgs ir. Jā, 7. Tavs mīļākais vecums, jā. Zini ko? Es sēdēšu pašā priekšā, klausīšos visu, ko skolotāji saka, un pierakstīšu visu, ko viņi saka. Kaut kāda muldoņa ir. Un tu man pat netuvojies, ja? Ko es? Nav jau man vaina, ka tu neklausies stundās. Es tev atņemšu 7. pilspolu, ko es tev aizdevis. Kur viņas vispār pazust, pastāst man? Jā, es tās tavs pilspolus atdodu katru reizi tavai mātei, kad es viņu satiekos svētdienās. Wow. Aizem uz veikalu? Tavai. Davai, mācam. Oi, vairāk, viņš spēlē. Vai es varēju ieslēgt? Man liekas, ka jau ieslēgt. Es kaut kāds kalps, kurš durvis atstāja vaļā? Nē. Tur būs tik augsts. Mēs, ka pārcelsim. Nu, blīn. Cik uz viņa būs? Viņa teica, tūlīt nāks.
Viņš iedod trāpu un piečuku parādā. Ziet. Dāj. Nu, pāga netik tūlu, nu. Nu, šeit, te kliņi, nu. Jā. Jums vajag basketbolists. Esi gatavs? Vienmēr. Tavs piečuks kā. Zini, kā trāpīt? Cer vien. Nu, kur piečuks? Tu saproti, tūlīt žetons, eksāmeni. Aha. Lielā dzīve sāksies, skola beigsies. Aha. Un mēs te sēžam, it kā nekas nenotiek. Nu, es nezinu par tevi, bet es te guļu. Labu rītu visiem! Cik ilgi jūs var gaidīt? Sorry, mums žetona mēģis bija. Vismaz varēja pabrīdināt. Es knapi izdzīvoju šo tirliņu šeit. Kā tad? Vienīgais, ko tu nevar izdzīvot, esi tu? Jūs abi esat tirliņi. Nu, mēs sākam kaut ko darīt? Labi, aiziet. Vīrs piecies pēc kodiena. Nu, davai, Rūd, ejam uz nākamo. Mums jāiet uz Rūdīt. Ai. Nu, veči, ko šodien vakarā darām? Kā tev? Mums ir mēģinājums uz kādiem 8. Nu, bet pēc 8. Viņš tā kā arī tā parās nelaidīt uz garām pēc tam. Labi, pēc 8 jau normāli. Aha. Lūdzu tas tev, sudraba zieds, darināts pagājušo nakt. Liec to piekrūtīm un neatlaid, lai tas paliek tavs sargs. Iesim tur ierakties smiltīs, lai smilgas piesedz mūs. Tavējā plauksta guļ manējā, pazūd satraukums. Taureņi lido baros mums garā, krāsainiem spārniem tie ziņo, vakars nebūt vēl nav galā. Taureņi lido baros mums garā, krāsainiem spārniem tie ziņo, vakars nebūt vēl nav galā. Lūdzu vēl neaizej, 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 lūdzu vēl paliec mazliet.
kas nebūt vēl nav galā. Redzat, atkal ir debesis pušu, atkal ielāpja uzliktām. Sanāk, ka samaksājuši zem šīm baltajām akācijām. Tas ir nieks dzīvu kuni norīt, ja tik aliņš ir visu, ko dzert. Tikpat labi bez alus var noreit, no vistukšākās pudeles dzert. Jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz brieža vēl brīva, uz brieža vēl brīva. Jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz brieža vēl brīva, uz brieža vēl brīva.